Šova dzīvoklī sācies tāds kā izjūkošanas maratons. Šķiet katrs grib baudīt saldo sajūtu, kas pārņem, kad rodas iespēja par kādu pasmieties. Nu riskējam un ejam Sabīnei kaut ko. Nē, vārds beidz. Viņi nostīs. No vienkārši mums nogalnos. Teic, ka viņi neatbildot. Darīs putus. Darīs putus. Darīs putus. Man arī putus, aizies pie mums. Tikai citi guļu kosu. Labi, būs labi jātiek. Pagamēj, Hobergs, mēs gājām. Aiziet mūkam! Māra iznāc lūdzu aiz lillā durvīm. Nesam līdz lillā durvīm. Nesam līdz lillā durvīm. Nesam uz vannu. Paņem skoču, Līdzo. No, tur ir skoču. Rek, tur ir gal... pietiksim viņu pie galdiņu. Nu, un galvenais mērķis bija dīdzis no sākuma ar tām putām, ka viņu tieši vajag tā kā aplikt, bet, nu, beigās izvērtās, kad arī Kiki dabūja savu tieši putas un Valters. Pirmajā brīdī es vispār nesapratu, kas notiek, un sāku brēkt, kā jau vienmēr man tā pirmā reakcija. Bet pēc tam es ļoti smējos. Tās putas tā, nu, matos un uz vaigiem un uz spilveni. Nu, nē, nebija smuka, ka sabojāja uz gulceļu jāmazgā. Kiki bija dusmīga un Pujāts bija ļoti dusmīgs. Pujāts bija tā, ka viņam mēģināja arī apzīmēt kājas un viņš ieskrēja iekšā. Šeit un teica Harim, es tev izdauzīšu visus kameras stikliņus. Pilnīgā nopietnībā aizskrēja pakaļ gulētā. Agrāk par visām nerātnībām atbildību uzņēmās Ivars. Vai patiesi apkārtēji iesākuši viņu trikus atkārtot? Vienkārši pajokoties gribējās. Vakar ar tieši to runājām, ja to būtu darījis Ivars, tad šeit sakas būtu visam citas, ka kāds būtu dusmīgs. Ja tas būtu bijis Ivars, un es pamostos, un viņa seja būtu pretī man, un es saprastu, ka tas bija viņš, tad gan viss beigtos pilnīgi citādā. Man liekas, kad sāk tā kā pavilkties līdzis to. Man ir tāda doma, ka... Es varētu nospēt, kā saka, Naurim kompu un iebāst Ivaru somā, lai pēc tam Nauru dod Ivaram pa mīzgaļšu, ja mēs esam atviesti.